Klausies, es nekad neesmu to slēpis, jo mēs šeit reģionāli, geografiski, nevienam izņēmot kaimiņiem neesam vajadzīgi. Vai runājam atklāti, lielāka daļa no ukraiņiem arī uz šejienu atbrauc pateicoties tikai tām, ka viņiem te ir cilvēki ar tuvāko mentalitāti plus valoda. Ja? Un tas nav latviešu valoda. Ka rezultātā amerikāņi, kanādieši, vācieši, Francijas iedzīvotāji nebrauks pie mums uz šejienu, lai terētu savu naudu. Man iepriekšējais biznes pirms politikas ir bijis taksometrē. Viens no investīcijas variantiem. Sāka braukt Somi. Somi baigi taupīgi. Viņi brauc ar autobusu. Vilciens autobusu vai ar kājām. Ja? Brauc no Uzbekistāna, Azerbaidžāna, ja? Ar taksometru, uz restorānu, uz labu, normālu viesnīcu, uz amorālu veikalu, ja, lai nopirkt kaut ko savai kundzei. Ja. Līdz ar to mēs šodien atsakamies no absolūti acimredzamas lietas. Osta ir vajadzīga tikai kaimiņiem, agrāk vismaz ir bijusi vajadzīga. Dzelzceļš strādās tikai, ja kaimiņi to gribēs. Turisms strādās tā pieklājīga, ka mēs esam pieraduši pareizajā līmenī, tikai ja kaimiņi brauks pie mums. Kā rezultātā mēs esam atkarīgi no labām attiecībām. Es ļoti ceru un ļoti gaidu, kad būs pamiers un pilnīgs, absolūtais. Ja, un mēs varēsim atgriezties normālas sliedes un sadarboties.